par vienu tādu skumjāku dziesmu, jo, diemžēl, vēlāk tā jau liktenis sagriezās. 30. gados tiesas vēlnieki, kas palika Krievijā, lielākā daļa tika vai nu 37. 38. nošauti vai gāja bojā koncentrācijas nometnēs. Un vieglas liktenis nebija arī tiem, kas palika Latvijā, kaut gan viņiem bija vismaz šie 20 miera gadi. Oh, no.